šādi trīs piemēri. Un to mēs arī tad šodien nobeigsim. Es atzīmēšu jau līdz kurai vietai. Tātad, kāda atkal šeit būtu darbību secība? Pirmajā piemērā, ja mēs darītu pēc darbību secības, kas būtu pirmā lieta? Sareizināt, vai ne? Iegūt salīdzinoši lielu skaitli, un tad domāt, kub saka no tā, tātad, kuru skaitli jācel kvadrātā, lai dabūtu to reizināt. Ja? Tātad, šeit mums izpildās visas īpašības nosacījumi, A un B ir pozitīvi, un N ir naturāls skaits. Tātad, ko mēs varam sadalīt? Mēs varam sadalīt kā kubsakne no 8 reizināts ar kubsakni no 27. Un, protams, ka katru no šīm kubsaknēm ir vieglāk atrast, vai ne? Ceru, ka sapratām. Mēģinām tikt līdz rezultātam un tad domājam arī par pārējiem. Nē, mēs tam nolikt lapiņas beigā, pēc tam uz pirmā galdiņa. Tātad kubsakni no 8 2, kubsakni no 27 3, tātad rezultāts būtu 6. Tātad sareizinot mēs tur iegūtu, cik mēs tur iegūtu, 160, 216, ja es nemaldos. Ja? 216, tātad kubsakni no 216, nu, tā ātri izdomāt, ka tas ir 6, nav tik vienkārši. Šeit uzreiz. Ja? Kāpēc pie šīs tenī īpašības man ir piemērs otrais? Tāpēc, ka to arī atpusē var sadalīt, ka kvadrātsaka no 50. Kvadrātsaka no, kā cik? 50. Ok, jā, tas, ko, tā, mana ideja ir sekojoša, ka es īstenībā 5 sestajā es varu uztvert kā ko? 5 ceturtajā reiz 5 otrajā pēc pakāpju īpašībām, kas jums, es ceru, no, skola, no pamatskolas izzinās. Un tagad man ir divi skaitļi. Man ir šis un man ir šis. Man, tad es varu atkal izmantot šo īpašību, ka vilku to sakni no katra atsevišķi. Tātad ceturtās pakāpes sakni no 5 ceturtajā, reiz ceturtās pakāpes sakni no 5 otrajā. Ar ko būs vienāds pirmais reizinātājs? Ar vienkārši 5, vai ne? Jo no iepriekšējām īpašībām mums abi dalās ar 4, tā kad mēs varam izdalīt ar 4, ja pirmās pakāpes sakne, kas ir pats skaitlis. Savukārt, kas ar to otro? Mhm. Viņi dalās abi ar 2, vai ne? Tā tad izmantojam to īpašību, kvadrāta sakne no 5. Tātad 5 saknes no 5 būtu šeit tad. Nu, viss beidzot pēdējais. Nu. Kas ir tas, kas spiež acī trešajā piemērā? Formula, vai ne? Tas, kas ir zem saknes, mums ir formula. Kvadrātu starpība. Mhm. Izmantojam to. Tātad 200 mīnus 56 reiz 200 plus 56. Protams, ka atkal, ja mēs neizmantot formulas, vai ne, tad mēs 200 nieku celtu kvadratā, 56 nieku celtu kvadratā, tad to visu vēl atņemtu un tad meklētu sakni. Ja? Ļoti laika ietilpīgs uzdevums, ja tā var teikt. 200 mīnus 56 un 200 plus 56. Kas mums ir pirmajā iekavā? Pirmajā mums ir 144. Otrajā mums ir 256. Bet atkal, ja mēs darītu pēc darbības secības, mēs sareizinātu tos trīs ciparu skaitļus abus, iegūtu ļoti lielu skaitli un domāt, kas ir sakne, visticamāk neizdomā. Bet pēc īpašības, tātad mēs varam sakni vilkt katram atsevišķi, katram reizinātājam atsevišķi. Un šeit jau ir vienkāršāk, ja, 144 mums ir 12, tātad 12 reiz un tam ir 16. Mhm. Nu, un šos jau sareizinot, cik tur sanāk, nezinu, 192, jā, nu, sareizinot stabiņā mēs iegūtu šādu. Labi, paldies par darbu šodien. Tātad